opti, bet sporta likmes. Esi kādreiz dzīvē saskāries ar likmēm, līdzis pats? Esmu. Kāda varbūt skarbāka pieredze vai laba pieredze? Ļoti laba formulā pieredze. Kāds tas process, piemēram, tu komandai, nezinu, neeji cauri līdz visai sezonai, Excelī tie kāda tabula tev varbūt ir, kur tu pēti visu? Zin kā, diezgan varētu teikt spontāni. Nu, pat ne spontāni, bet es nesakoju līdz iepriekšējām savstarpējām spēlēm un kaut kam tam līdzīgam. Nē, tas ir drīzāk, nav, izšaus, būs, nebūs. Tur jau tu nevar izrēķināt neko. Esi kādreiz dzīvē līdzis kādu likmi uz spēli, nu, kaut kā, nezinu, jā. Gan jau, ka jā. Nu, jā. Jā. Nu, varbūt izstāst savu kaut kādu tādu zelta paņēmienu, kā uzlikt pareizi likmi. Paņēmiens, karoči atbrauc hokeju, izrādās, ka te ir hokejs. Es pat nezināju, ka ir hokejs. Prikiņ! Atarā, tūsaču labs! Viss priekā. Jā. Ir vienkārši jauki. Kādā veidā tu zināji, kad uzvarēši, vai tu vienkārši riskēji? Pats es no pārgājušas novada. Par stīprākiem. Vienmēr esi par stīprākiem. Tā ir principā tā zelta atslēga. Vienkārši tu saproti, vai tas ir kāds individuāls sportis, vai tā ir komanda kā floorbolā, un ja viņš ir labākais. Tu skaties un redzi uzvarētāju. Tu vienkārši tā arī vizualizē? Jā. Ļoti vienkārši. Ok, tad piemēram es tagad skatos šī turnīra, ja? Čempionāta. Jā, šodien vinēs Latviju. Bet es arī ieraudzīju reizi. Jā, ieraudzīju tur. Ļoti labi. Tā ir ita, principā, ja tu esi tādā pozitīvā domu lidojumā tajā visā periodā, tad arī ir tas īstais laiks, kad, piemēram, uzlikt tos 10 eiro uz spēli un iespējams nopelnīt, ja? Jā, kāpēc gan ne? Tātad labu likmi, lai uzliktu, ir jābūt labā vilnī. Jā, vilns ir Afrika, ļoti labs. Jā. Vispār, te ir reāli, te ir jautri. Jā. Te viss vienkārši lieliski. Skatos, tev ir hokeja krekls. Tā ir reāli tava komanda? Jā. Mēs rekur esam šeit vairāk. Jā, mēs esam, tāpēc jums ir vienā krekla. Jā. Mēs esam no hokeja komandas pagāni. Mēs spēlējam entuziastu līgā. A tu iesaki cilvēkiem lit likmes? Jā. Nopieni? Cita, kā ir? Man ir liela atšķirība skatīties, piemēram, spēle, kad tu uzlicis naudu, vai tu neesi uzlicis naudu? Labāks azarts ir tad, kad ir likme. To es varu garantēt. Jā. Un skaties uz uzvaru. Azarta atšķirība. Ar kādu enerģiju? Ir traka, vienkārši traka lieta šādās viss padarīšanas. Ohoho! Ja nav noslēpums, lielākais laimests, kāds tev sanācis ir? 200. 200, un tas ir no cik tu uzliki? Tas bija, es ja gudīgi pat neatceros, tur bija, tā bija kombinētā likme, tur kaut kāda vairākas spēles bija. Okay. Tā kā. Tad varētu būt līdz 10 eiro, piemēram? Tāds, jā. Tas ir labi. Tā standartā ir tā, teiksim, tā 20 ir apmēram griezts. Jā. A kāds ir tavs nostāstums? Kā tu esi tik laimīgs, tā kā tik priecīgs, pozitīvs? Tāpēc hokeja atbrauc. Bratislava! Oho!